Es esmu mežā atbraucis, atnācis, atlidojis, lai staigātu pa mežu un lai ievērotu un redzētu un atlasītu kādu koka materiālu, kādu man vajadzīgo materiālu, ar kuru es strādāšu. Un strādāsi arī tu, droši vien, ar šo materiālu. Ir skaista diena un visapkārt ir koki. Visapkārt ir skaistums un vējš un nekādu bažu un nekādu baiļu. Putni dzied. Es gribu padalīties ar to, ko daba dod un daba dalās ar mani un es dalīšos ar tevi. Šodien meklēsim mežā dabā kādus vajadzīgos materiālus un tās būs klūgas. Smalki tievi lokani kociņi, kurus izmantosim pēc tam darbā. Gatavosim kaut ko no tiem. Šīs tumši, zaļ gan brūnās, ir ievas koka klūgas. Ja redziet sarkanas krāsas klūgas, tās arī ļoti labas. Viņas labi lokās. Ļoti lokanas. Arī tās var ņemt. Jo taisnākas, jo labāk. Šādas te. Lai labi lokās. Skatāmies tās taisnākās. Dažādu resnumu. Šeit ļoti smalkus atradu. Klūdziņas smalkas. Reku tik smalkas. Tādas arī varam paņemt. Ar tām varēs sasiet kaut ko kopā. Visa buntīte arī lokana. Ja es atradīšu kādu interesantāku kociņu, es arī paņemšu. Mans interesantums liekas šim kokam ir tas, ka galotne sadalās, trijās galotnītēs paliek. Es paņemu nost liekos zariņus, mazos, atbrīvoju to pašu galotnīti. Ja nevaru ar rociņām, ar pirkstiem, ņemu palīgā nazīti. Mājās es ņemu to zariņu garāku, kā man viņš būs nepieciešams darbam. Atstāju mežā pašas galotnītes un šitādu te dakšiņu es paņemu mājās. Dažreiz, kad dabāju, gribas atpūsties, tad tādus jau dabīgus veidojumus jau ir sagatavojusi jau meža māte. Var ieņemt sev ērto tīkamo vietiņu un atpūsties. Sajust koku. Sajust sevi. Savā darbnīcā un tagad varu sākt parādīt jums, demonstrēt, ko mēs darām tālāk, ko mēs izstrādājam no šīm te klūdziņām, kas paņemtas līdz no meža. Tie instrumenti, kas mums būs vajadzīgi, tas būs ļoti minimāls. Ļoti minimāls instrumentu klāsts, jums nav jāuztraucās. Vienīgais,
kas vajadzīgs ir noteikti, tas ir mizošanai un mežā iešanai ir vajadzīgs saliekamais nazītis. Šitais man ir no vecmammas laikiem, viņam ir jau kaut kādi 60 gadi vismaz. Salocu, uzasīnājis esmu un eju mežā. Un miziņu noņemšanai viņš arī derēs. Un derēs kāds nazītis, kāds rupjāks, arī as, ar kuru mēģināsim cirst kokus. Šeit pat uz vietas es darbnīcā. Šie zariņi var izkalst, ja jūs nestrādāsiet uzreiz ar viņiem. Tajā pašā dienā, kad atnesāt no meža, tad, kas jādara, ir jāpaņem vāze, kāds trauks, spainis, jāielai ūdens un jāieliek klūgas ūdenī glabāties līdz momentam, kad jūs ar viņiem strādāsiet. Tādā veidā klūgas neizkaltīs, neizžūs. Un jāieliek ir ar resno galu ūdenī, un tievais gals paliek ārā no ūdens, uz augšu. Tas ir tāpēc, kad, ja ieliksiet otrādi klūgu, tad viņa žūs ātrāk. Ūdens tiek sūknēts pa koka šķiedrām augšā no apakšas uz augšu. Un jūsu uzdevums ir mitrināt. Pirmais, kas jādara būtu, ir jādabū koks līdz tādai stadijai, ka viņš ir ar noņemtu miziņu. Vēl es jūtu meža dvesmu iekšā viņā. Viņš ir vēss un viegli mitrs. Tas mitrums mums nekas, tas netraucē. Kas ir jādara, kādā veidā mizojam? Jo mežā es sāku mizošanu, bet tagad es parādīšu vēl reiz. Tātad mizojam noteikti prom no sevis, turam stingri rokās, ass nazītis prom no sevis. Sākam ar galiņu, labā roka uz vietas, strādā, nemaina pozīciju, tikai uz priekšu atpakaļ, bet kreisā roka groza materiālu pagriež visu laiku. Kaut kādus 10 centimetrus nomizoju un eju uz priekšu nākošo posmu. Griežu. Angliski tas teiciens tāds man patīk, kas biju Amerikās dzirdēju. Let wooden chips fly away, lai koka skaidas lido prom. Nu šeit nav skaidas, šeit ir bark, tas ir miza, un lai miza lido. Ja ir jums tādas koku sugas paņēmušās, kurām nāk savādāk nost miziņa, nu, piemēram, es mēģināšu nodemonstrēt, šeit ir kāds kārklu veidīgais koks, un es pamēģinu šādā veidā plēst nost mizu. Tagad es jums parādīšu, kādā veidā sadalīt šo te koku, šo te zariņu, klūdziņu, kādā veidā mums tik pie gabaliņiem. Un es paņēmu virtuves nazi, kurš ir biezāku, platāku muguriņu, un tas nazis ir vajadzīgs ass, protams, arī. Jūs jau tiksiet galā arī ar neasu nazi, bet labāk ass. Uzlieku uz materiāla, paņemu kokāmuri, kokāmurīts, šāds te. Bet ja nav kokāmura, tad varu paņemt kaut vai dēli, kaut kādu dēļa gabalu. Un situ. Re, kur man atlec gabaliņš, viņš ir smuki taisniem galiņiem, un tādi mums būs vajadzīgi gabaliņi. Tāpēc dalīšana notiek uzdēlīša, kurš nav baigi skaistais dēlis, kurš nav pēc tam vajadzīgs, un uzliekam virtuves nazi. Akmeni nevajadzētu ņemt, jo tad sabojāsiet nazi. Un šādā veidā notiek dalīšana. Tad, kad kociņi ir nomizoti, šis te koks nomizots, es uzlieku viņu atkal uz dēlīša
un nogarinu nesmuko galiņu, to, kas mežā ir sācis. Ko mežā ir smis. Griežot koku, iegūstot viņu, ko esmu dabūjis, to nesmuko galiņu. Tad pielieku liniālu, atzīmēju 30 cm ar zīmuli pildspalvu vai jeb ar kādu citu rakstāmu vienību. Tad man ir 30 cm gara sagatava viena. Šo te es visu daru no resnākā koka, kurš ir apmēram centimetru, varbūt mazlietiņ vairāk kā centimetru resns, tad, kad ir nomizots. Otru gabaliņu mums būs vajadzīgi tādi divi gabaliņi. Pielieku klāt pirmo 30 centimetrīgo. Nu tā, tagad man jau ir divi gabaliņi. Smalkas klūgas mizoju ar nazīti no sevis, skrāpējot it kā, no sevis virzienā. Nevis uz sevi griežot, bet it kā noplēšot miziņu. Tas darās viegli, kamēr mize ir svaiga. Līdz koksnei, lai pūkains nepaliek. Tad, kad esmu nomizojis klodziņu, uzdevums sākt viņu locīt, un locīt sākt no smalkā gala, no tievā galiņa. Šāds manējais locījums sanāk, es vēl varu viņu palocīt, palabot, paveidot, sasiet kaut ko ar kaut ko kopā. Nu, piemēram, es varētu sasiet šādi kopā. Tad nav svarīgi zināt, kas sanāks. Galvenais izveidot sākuma locījumu un sasiet jau pamatpunktos kopā. Un tad pēc tam tu vari vēl palabot. Un resnais galiņš paliek brīvs. Šādi te viņš paliek brīvs. Taisns, nespurains, resnais galiņš. Tāds izskatās mūsu gatavais izstrādājums. Tātad redzam, ka tas ir gatavots no klūgām, kas ir izliektas, apsietas krustpunktos, un tās klūgas ir divu krāsu. Viena ir mizotā, un otrai nemizotā. Sarkana ir nemizotā, un šī te baltā gaišā ir mizotā. Pamatnīte izmantotas ir arī klūgas, tikai resnākas, un pītās, vītās klūgas ir iestiprinātas, iespiestas starp diviem šiem te baļķēniem. Baļķēnu garums ir 30 cm. Kā tas darbojās, kā tas darās? Tātad jums šis te pinums man iznāca šāds, bet jums iznāks citādāks. Tas nav nekas. Krāsainais, nemizotais var atšķirties no šī, bet katra klūga ir metru gara. Un šajā pinumā ir izmantots viss metrs. Tātad jūsu uzdevums ir pirmkārt atnest no meža, no pļavas malas, no dabas klūgas. Tas bija redzams filmiņā, kā to darīt. Otkārt uzpīt no nemizotas un no mizotas klūgas kaut ko, nesalaužot šo te klūgu un izmantojot visu metru. Treškārt nomizot. Arī pa mizošanu jūs redzējāt video.
ceturtkārt nogarināt 30 cm garas divas sagatavas. Piektkārt ielikt abas savītās klūgas starp šīm sagatavēm. Vispirms sasiet kopā, pirms ielikt šīs te klūgas, sasiet vienu galu, tad ievietot klūgas iekšā, tad saspiest otru galu un apsiet viņu. Ceturtkārt, nofotografēt šo jūsu izgatavoto darbu. Piektkārt, atsūtīt man fotogrāfiju. Un sestkārt, izdomāt, kas tas ir un kā to varētu izmantot.